Tu esi izvēlējusies gribēt uzsākt jaunas attiecības. Un tā ir ļoti pozitīva pārmaiņa. Protams, tu nāks līdz visas tās iepriekšējās sajūtas ar aizdomīgumu, ar bažām, ar nemieru, ar trauksmi mazliet. Būs arī trauksme. Tas ir diezgan satraucoši sākt jaunas attiecības. Viena no tām lietām, kur cilvēki reizēm klibo un paslīd, ir tieši tas, ka viņi uzskata, ka tā patreizējā konfigurācija ir tas vienīgais iespējamais, un ja to mēs izjauksim, tad dikti sāpēs. Ir risks. Neizdarīt pareizajā laikā to, kas pareizajā laikā būtu jāizdara. Jā. Šī ir ļoti svarīga sajūta. Ja mēs viņu vienkārši palaidīsim caur vai ārā pa logu, viņi var arī neatnākt atpakaļ. Tāpēc varbūt ir prātīgi, ja mēs mēģinām to kaut kā mazliet nostiprināt. Šodien. Šeit un tagad. Šī lieta ir jāļauj darīt ķermenim. Šobrīd galva var aiziet iedzert kafiju. Droši, saņemamies, tas nav sāpīgi, mēs šeit tikai mēģinam. Lieliski. Nekad nav labi apstāties pie sasniegtā, jo tās pozitīvās pārmaiņas jūs taču gribat, lai turpinās. Vajadzētu mēģināt šo iztukšoto kausu piepildīt ar jaunu saturu. Tas mirklis ir tagad. Pamēģiniet. Pavisam droši. Ķermenis zina, kas viņam ir jādara. Apsveicu. Es redzu, pēc tā, kā tu sēdi, pēc tā, kā tu elpo, ka tā sajūta šobrīd ir laba. Nu, lūk, tas jaunais, ko tu esi ielikusi vecā vietā, tad arī ir tas, kas to labumu dod. Arī tu vari sākt jaunu dzīvi ar internetu bez vadiem. Izmēģināt LMT internetu neko nemaksā. Paņem savu modēmu jebkurā LMT veikalā vai piesakies internetā. Latvijas mobilais internets.